Praidenams ir tāds koncepts, kas ir paredzēts tieši Praidam, pirms Praida un Praida laikā, lai cilvēkiem ir vieta, kur viņi var atnākt, pajautāt viņiem interesējušas jautājumus, satikt brīvprātīgos, satikt organizatorus. Tā kā līdz 15. jūnijam, kad sāk šī Praida nedēļa, mēs būsim šeit katru dienu, katru vakaru no 6 līdz 8. Tā tad varēs visi interesanti nākt un uzzināt vairāk par Europraidu. Protams, pašā nedēļā mēs šeit būsim visu laiku. Šajā Praida nedēļā no 15. līdz 1. jūnijam mums būs ļoti daudz pasākumu, pārpa 50 pasākumiem dažādiem. Būs vairākas izstādes, vairākas konferences. Būs arī filmu skate, filmas izrādīs gan šeit Kaņepes kultūras centrā, gan kā sunī. Būs arī, protams, izklaides pasākumu balītes un, nu, protams, centrālais pasākums sestdien, kas būs gājiens un pēc gājiena šis te gājiena noslēgums, kas notiks Vērmanas dārza estrādē. Pretēji mēs kā reiz aicinām visus cilvēkus, ne tikai LGBT kopienu, protams arī kopienu, bet visus cilvēkus, kam ir svarīgi šīs te demokrātijas vērtības, kuriem ir svarīgi tas, ka mūsu valstī ir pulcēšanās un vārda brīvība, un par to ir jāiestājas visiem cilvēkiem, es domāju, ne tikai LGBT kopienai, bet arī visiem šo te demokrātijas vērtību aizstāvjiem. Tā kā mēs ļoti ceram, ka piedalīsies arī plašāka sabiedrība. Nu, diemžēl ir tā, ka mūsu sabiedrība ļoti negatīvi reaģē uz daudz ko, tāpēc es domāju, mēs to neuztveram personīgi, jo, ja mēs paskatāmies, kā mūsu sabiedrība vispār reaģē gan uz riteņbraucējiem, uz bēgļiem, uz citātiešiem, uz citu cilvēkiem, kuriem ir atšķirīga ādas krāsa vai reliģiskā piedarība, es domāju, ka mēs vispār esam uz tādu diezgan negatīvu sabiedrības attieksmes viļņu, tā kā es ceru, ka tas mainīsies. Līdz 15. jūnijam, tad tas strādās tikai pa vakariem no 6 līdz 8. Nu, no 15. līdz 21. jūnijam, tad, kad ir Praida nedēļa, tad mēs būsim šeit jau no 12. līdz tad vakaram. Nu, daudziem cilvēkiem interesē programma, uz kādiem pasākumiem vajadzētu iet, varbūt vairāk uzzināt par kādiem konkrētiem pasākumiem. Daudzus interesē, vai viņi var iesaistīties kā brīvprātīgi, ja tad viņi var šeit nākt un to uzzināt. Nu, par gājienu ļoti daudz jautājumu, kur jāpulcējas, un varbūt šī informācija arī iegūstam šeit. Es palīdzu pie maziem organizēšanas jautājumiem, kaut kādas lietiņas aizrakstīt, atnest un tā, bet lielākoties atbildu ar saziņu ar cilvēkiem, kas ir iesaistīti Capacity Building Clinics, kas ir tikai cilvēki, kas atbrauc no citām valstīm, kur LGBT tiesības šobrīd nav tik ļoti attīstītas, kā pat Latvijā, nu mēs nerunājot par pārējo Eiropu, un tad es tikai sazinos ar viņiem. Mazliet palīdzu arī pie LGBT vēstures izstādes rīkošanas, tā kā tā lielākoties. Es tiešām uzskatu, ka tas ir tas veids, kā mēs varam veicināt pārmaiņas un kā tās lietas notiks. Kad tas ir diezgan spēcīgs instruments, patiesi cilvēki, tā kā viņi ir pret, jā, bet vismaz viņi kļūst atvērti dialogam, viņi paši nemana, kā viņi kļūst vairāk gatavi pārmaiņām. Un cilvēki jau nekad nav uzreiz gatavi. Vienmēr ir vajadzīgs kaut kāds virzošais spēks. Un gan Praids, gan šis informācijas centrs tad arī ir tas virzošais spēks lielākoties. Mēs gribam panākt pamat cilvēktiesības, atvērtību, vienlīdzību. Nu, tās vērtības, kas ir visur Eiropā un kas vispār ir pašsaprotamas un kas pilnīgi nesaprotamu iemeslu vēl arvien ir liektas. Man interesē šis pasākums, jo, cik es saprotu, tad tas Praids nav tikai gājiens, kā parasti mēs runāt, bet tur arī ir virkni pasākumi, kas, nu, kas ir visādas izstādes, kas veltīts vispār tā kā gendera problemātika. Un gribētu iepazīt stāk, kas tur būs, kādi pasākumi, un satikt tā kā kaut kādu cilvēkus, kas nu, vispār šo pasākumu riko un atbalsta šo ideju. Nu, ir dažādi viedokļi, bet es drīzāk esmu pārējā, jo es saku, nevar tikai visu, nu, tā kā, tas nav tikai kaut kāds gājiens, kas, kur kā cilvēki kaut kur iet, bet tas ir plašāks pasākums, un tāpēc tieši svarīgi arī nekoncentrēties tikai uz kaut kādu, tur, es nezinu, seksualitātes izrādīšanu, bet plašāk runāt, man liekas, tā ir, nu, tā ideja, kas man patīkšu, tāpēc, ka, nu, tāpēc es atbalstu šitā. Vispār tā ir kustība par cilvēku tiesībām un tas ir kustība pret diskrimināciju, tāpēc man liekas, ka tur aicinātu piedalīties visi cilvēki, ne tikai homoseksuāli, bet arī nu, cilvēki ar heteroseksuālu orientāciju. Es domāju, pamazām kā attieksmi mainās un jauni cilvēki arvien tolerantāki paliek. Nu, vienkārši viņi uzzina vairāk par to un
tas prāds ir tieši veids, kā varbūt iepazīt stāvāk ar cilvēkiem, vienkārši paskatīts, kā viņi arī dzīvi cilvēki, kā viņi apkārt mums, un iepazīt no personīgi tuvāk. Tas nav kaut kādi tur, es nezinu, no ārzemēm, no citplanetiem tieši kaut kādi, bet nu, tieši tas cilvēki, kas dzīvo starp mums visiem.